Re, viss ēters ir te! Bet no šā gada jūlija līdz nākamā gada beigām biodegvielas pieaugšana degvielai mazumtirgotājiem Latvijā nebūs obligāta. Turklāt labklājības ministrijai uz šīs dienas sēdi bija jāsagatavo priekšlikumi par visaptverošu un mērķētu pabalstu sistēmu, lai palīdzētu mazaizsargātajām sabiedrības grupām patēriņu cenu kāpuma apstākļos. Priekšlikumi sagatavoti, taču ministra kabineta sēdes darba kārtībā netika iekļauti. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Vidējā mēneša inflācija šā gada maijā pret aprīli bija 4%, savukārt salīdzinot ar pagājušā gada maiju gandrīz 17%. Jūtami kāpi cenas pārtikai un degvielai. Lai šo ietekmi mazinātu, valdība nolēma, ka no šā gada jūlija līdz pat nākamā gada beigām biodegvielas piemaisījumi degvielai nebūs obligāti. Saskaņā ar ekonomikas ministrijas aprēķiniem tas varētu samazināt degvielas cenu par 10 centiem litrā, taču tas nav garantēts. Mēs redzam, ka degvielas cenas ļoti dinamiski mainās. Tas nozīmē, ka pašā dienā, kad varbūt biodegvielas pieaugšanas un nepieaugšanas dēļ cenas samazināsies, fosīlās degvielas izmaksu pieauguma dēļ viņi vienlaicīgi tajā pašā dienā var arī paaugstināties. Līdz ar to mēs šo ietekmi redzēsim pavisam atšķirīgu, bet noteikti sekosim līdzi. To, kā šis ministru kabineta lēmums varētu ietekmēt degvielas cenas, Latvijas degvielas tirgotāju asociācija pagaidām nevar prognozēt. Tikmēr degvielas mazumtirgotāji virši A un Neste Latvija ir paziņojuši, ka valdības lēmums nedos vēlamo efektu uz degvielas cenu samazinājumu. Taču izmaiņas noteikumos par degvielas tirdzniecību nav vienīgais virziens, kurā strādā valdība, lai mazinātu inflācijas ietekmi. Uz šodienas sēdi labklājības ministrija kopā ar citām ministrijām bija jāsagatavo priekšlikumu par mērķētu atbalsta sistēmu mazaizsargātajām sabiedrības grupām. Priekšlikumi tika sagatavoti, taču netika iekļauti sēdes darba kārtībā. Premjers ir atbildīgs par valdības darba kārtību, iespējams, ka tāpēc, ka bija komandējumā Spānijā, iespējams, tāpēc, ka mums vēl nav bijusi koalīcijā īsti saruna, teiksim, par tiem iespējamiem atbalsta instrumentiem, jo tas ir tikai mūsu un ekonomikas ministrijas redzējums piedāvājums, kādi varētu būt tie virzieni. Kā Latvijas televīzijai norādīja premjera Krišjāņa Kariņa preses sekretārs Sandris Sabājevs, Kariņš šajās dienās Madridē un Hāgā tiekas ar NATO dalību valstu līderiem, lai pārunātu Latvijai un Baltijas valstīm būtiskus jautājumus par austrumu flanga stiprināšanu pirms gaidāmā NATO samita Madridē. Par labklājības ministrijas informatīvo ziņojumu premjeras komentārus sniegs pēc atgriešanās no darba vizītēm. Ilija Kozins, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.